28. decembrī Būvniecības valsts kontroles biroja pārstāvji apmeklēja Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolu Saules skola, kur noslēgusies divu jaunu korpusu celtniecība. Līdz ar to sākās viena no vērienīgākajiem pašvaldības izglītības iestāžu modernizācijas projektiem noslēguma stadija – objekta nodošana eksploatācijā. BVKB komisija pārbaudīja gan pirms kāda laika pabeigto galveno korpusu, kur atradīsies vidusskolas mācību telpas, gan visjaunāko bērnu mākslas skolas daļu, kas uzcelta bijušā jaunrades nama daļrada vietā. Saskaņā ar Daugavpils būvvaldes novērtējumu, skolas jaunais korpuss ir modernākā sabiedriskā ēka pilsētā. Tomēr Saules skolas kolektīvam tās pirmkārt ir ilgi gaidītās lielās kopīgās mājas, kur mācības noritēs daudz ērtākā vidē. Tikko, kā epidemioloģiskā situācija atļaus, mēs beidzot varēsim šeit pilnvērtīgi mācīties, būs vienā ēkā visas skolas telpas, gan vidusskolas telpas, gan jaunās darbnīcas, gan zāle, kafejnīca, kas nekad agrāk Saules skolā nav bijusi. Tā kā ļoti ceram, ka pēc jaunā gada mēs varēsim šeit kaut daļēji atgriezties un pilnvērtīgi mācīties. Ievērības cienīgs ir nevien ēkas neparastais ārējais veidos, kas jau labi pazīstams daugavpiliešiem, bet arī iekšējais iekārtojums, kas ir atbilstošs visām mūsdienu prasībām mākslas izglītības nozarē. Darbnīcu modernais aprīkojums ļaus patiešām augstā līmenī īstenot apmācības esošajās un jaunajās programmās, kā arī paplašinās Saules skolas darbību bagātinot reģiona kultūras dzīvi. Tad, kad mēs veidojām jau projekta programmu pieteikumu Eiropas Savienības finansējumam, tad bija divas lietas, kam varēja dabūt finansējumu. Viens bija infrastruktūras tieši būvniecības jautājumiem, un otrs bija jaunu programmu veidošanai. Līdz ar to mēs šī Eiropas projektā esam iekārtojuši multimediju klasi, kas ir arī jauna programma, kuri jau 3 gadus mēs mācāmies. Tāpat tās ir iekārtota multimediju studija, ir grafikas darbnīca, un man ir ļoti liels prieks, ka šeit ir arī jaunas telpas tekstilnodaļai, kura līdz šim atradās tādās piemērotās telpās, bet mums ir daudz steļu, mums ir daudz klasisko tehniku, tāpēc es domāju, ka šeit gan varēs mācīties skolas audzēkņi, gan arī mēs varēsim veidot dažādus plenērus, mākslinieku nometnes un tiešām kopā arī ar Rotko centru veidot šādu māksliniecisko vidi gan mācību gada laikā, gan arī vasarā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.